Nu, sveika, Undīn. Sveiki. Nu, kā tev šodienas brauciens? Nebija tas veiksmīgākais kā cits reizes? Kas pie vainas, kā tev šķiet? Abos braucienos bija mana kļūda. Otrajā braucienā vēl arī nedaudz tehnika patraucēja, bet nu, tā kopumā bija diezgan normāli. Un sīvākā cīņa tev šodien bija ar Montu, ar tavu lielāko konkurentu meiteņu klasē. Kādas sajūtas viņa nesen atgriezusies? Pēc ilgākas prombūtnes, kādas sajūtas tā? Pirmos posmus es Montai netiku līdz, bet šis bija tas posms, kurā es turēju pāris apis Montai līdz, bet tad notika pāris kļūmes, kuras liedz pacīnīties līdz galam ar Montu. Un kas tev deva motivāciju nobraukt līdz galam nepadoties? Protams, arī kopvērtējuma punkti, bet es nekad nemēdzu padoties un vienmēr, lai arī kas, ja var pabraukt, tad jābrauc ir līdz galam. Un kur nākamās sacensības, kādu mērķi tai? Nākamās sacensības ir Lietuvā un nākamajā dienā pēc Lietuvas uzreiz ir apvienotais Latvijas un Igaunijas čempionāta posms. Igaunijā un Lietuvā abos posmos ir uzvarēt dāmu klasē. Nu tad, lai tev veicās un tiekamies tur! Lielas paldies! Thank you.